Sporta arēna. Sporta arēna. Esiet sveicināti Radio 1 klausītāji, mani sauc Lāsma Irša un ēterā un kārtējais raidījums Sporta arēna. Un kā jau ierasts, sāksim ar jaunumiem Jēkabpils sportā. Diemžēl šonedēļ ar priecīgiem jaunumiem nevaram iepriecināt. Nedēļas nogalē Kredīt 24 meistarlīgā divas zaudējumus piedzīvojuši Jēkabpils lūši volejbolisti. Sestdien lūši ar 1-3 piekāpās Big Bank Tartu komandai, bet svētdien ar 2-3 tika atzīts Tallinas Taltech vienības pārākums. Diemžēl zaudējumi arī Jēkabpils junioriem JSS, kas sestdien ar 0-3 piekāpās volejbola klubam Aizkraukle, bet svētdien ar 1-3 Aizputes volejbolistiem. 2. novembrī izbraukuma spēli Latvijas basketbola līgas 3. divīzijā aizvadīja Jēkabpils lūši sporta centrs basketbola komanda, kas ar rezultātu 95-93 sīvā cīņā piekāpās Rugāju SC komandai. Tāpat pie uzvaras, diemžēl, neizdevās tikt arī augstākās līgas basketbola vienībai BK Jēkabpils smskredīt.lv, kas svētdien sīvā cīņā, līdzvērtīgā cīņā, savā laukumā tomēr piekāpās Pārnu sadam vienībai rezultāts 78-85. Arī handbolā šoreiz bez priecīgām ziņām. 3. novembrī Ludzā izbraukuma spēle Latvijas handbola virslīgā sievietēm aizvadīja Jēkabpils SS handbolistas. Spēle pret SK Latgales diemžēl noslēdzās ar zaudējumu 34-23. Ceram, ka turpmāk būs vairāk priecīgu jaunumu, novēlam Jēkabpils sportistiem panākumus un nezaudēt cīņas sparu, bet nu ir laiks pievērsties mūsu šīs dienas studijas viešņai, un tā ir Jēkabpils novada sporta pasākuma organizātori Baiba Čākuri. Labdien, Baiba! Labdien! Un ja jau pie mums ir sporta pasākumu organizātori, tā tad runāsim par sporta pasākumiem. Kas tad ir tas tuvākais, kam šobrīd gatavojaties? Jā, tātad nākamnedēļ pie mums norisināsies jau tradicionālais Lāčplēša dienas skrējiens, tāpēc laipni aicināti. 14. novembrī Ābeļos pie Ābeļu kapsētas pulcējamies, un starts dāmām jau ir 6:30 un vīriešiem pusstundu vēlāk. Tā kā, nu, tas ir tāds tiešām interesants pasākums, aicināt ar visu ģimeni, jo skrien gan lieli, gan mazi. Un pasākumu rīkojam sadarbībā ar sporta centru, un jā, laipni aicināti. Cik garas tad ir tās distances, kas būs jāpieveic? Distance nav pārāk gara, tā man tagad ir bēl sabalot, bet no aptuveni 3 km. Kā var pieteikties, vai ir iepriekš pieteikšanās, vai uz vietas? Nē, jūs droši braucat, esat kādas minūtītes iepriekš, un droši uz vietas varat pieteikties. Vai būs kaut kā vēl īpaši padomāts, lai tas pasākums būtu tāds mīlīgāks, interesantāks? Mīlīgāks, interesantāks. Nu, es domāju, ka šis te pasākums arī pats pa sevi, arī šīs te lāpas, un esam padomājuši arī par īpašām veicināšanas balvām, gan mazajiem, gan lielajiem. Arī pats šis pasākuma arī vēsturiski, arī tātad pasākums ir par godu Lāčplēša ordeņa kavalierim Otto Brālītim. Tātad arī šajos te Ābeļu kapsētā ir viņa atdusas vieta, tad arī tur var nolikt šos te ziedus. Un nu jā, interesants pasākums droši. Un tas pasākums nav pirmo gadu. Kāda ir tā vēstura? Jā, es tagad nepateikšu precīzu gadu, kad ir bijis šis te pirmais skrējiens, bet nu, viņš tā tad ir no atmodas laika. Tātad tie ir vairāk kā 20 gadi jau, un tiešām cilvēki piedalās, brauc un ļoti gaida pasākumu. Kādi vēl ir lielākie Jēkabpils novada sporta pasākumi, ja paskatāmies gada griezumā? Es domāju, ka te būtu varbūt jānošķir, ko Jēkabpils novada pašvaldība organizē, kas tad mums ir tādi tradicionālāki, nu, lielākie pasākumi, un tad jau ir jāskatās, ko mūsu organizācijas, ko sporta klubi, ko jau pie mums organizē. Noteikti ir jāpiemin, nu, ko mēs paši organizējam, tie ir novada sporta svētki, kas tradicionāli notiek katru gadu citā pagastā, kur jau mums ir pieejami šie te sporta laukumi, kur ir iespējams noorganizēt tātad liela mēroga pasākumu.
Tad noteikti ir šīs te volejbola tradīcijas, kas mums ir, ar ko mums izceļās Zasas pagasts. Tad tur mums notiek gan ziemas periodā, parasti februāris tas ir, kad notiek šis te volejbola turnīrs, un tāpat arī vasarā notiek tātad jau ārpus telpām šie te volejbola turnīri. Ja mēs atkal runājam vairāk par citām organizācijām, kas pie mums kaut ko rīko, tad te noteikti ir jāizceļ Pilskalnos autokrosa sacensības, kas pie mums notiek gan autokrosā, gan bagijos. Tā kā, nu, tas ir arī tāds tiešām pasākums, ko gaida, kur arī vietējie cilvēki ļoti, ļoti iesaistās, arī jaunieši ļoti piedalās, un tā kā, nu, tas būtu tāds noteikti, ko varētu pieminēt. Bet pasākumi pie mums notiek gan arī orientēšanās sacensības, gan šogad arī bija liels prieks par slīterāniem, par Dignājas pagastu, kad atgriezās arī motokross, un tā kā ir par ko priecāties un ar ko lēpoties. Un ir pie kā strādāt, vai ne? Ir pie kā strādāt, noteikti. Tās sacensības un tie visi svētki, tie tiešām ir svētki sportistiem, bet kāda ir tā ikdiena, kādas iespējas Jēkabpils novada iedzīvotājiem ir sportot ikdienā? Te ir jāsaka, ka noteikti privileģētāk ir jaunieši un bērni. Tagad arī šogad, kopš šī gada, Zasas pagastā atvērām filiālis vieglatlētikā bērniem un jauniešiem, kā arī futbols šogad arī sākās gan Dignājas pagastā, gan Zasas pagastā. Nu, tur gan trenējas paši mazākie, bet nu, šīs iespējas ir par lielajiem, tad par pieaugušajiem runājot, tad tas ir vairāk šis te motocross, skio ringā mums ir ļoti, ļoti arī ir, kas piedalās arī ar šīm te tradīcijām vairāki motoklubi. Un tad, jā, tad noteikti volejbolu spēlējam, tā precīzi izcelt vienu sporta veidu būtu grūti. Bet jebkurš, kurš vēlās kaut ko darīt sporta jomā, noteikti priekš sevis kaut ko atradīs, vai ne? Protams, jā, jo, nu, protams, kas mums, ar ko mēs varbūt izceļamies, tas ir, jā, šis ir tas Daugavas tūms, tas nozīmē, tās ir laivošanas, tie ir ūdens sporta veidi. Ļoti, ļoti populāri ir arī makšķerēšana, kā tas ir zināms, tad arī makšķernieki mums ir ļoti aktīvi. Tāpat šis te jāšanas sporta veids, un tās iespējas ir tiešām ir jāizvēlās tikai pēc interesēm, un tad jau atradīsies, kur realizēt savas iespējas. Baiba, tu šajā amatā esi kopš 2016. Gada sākuma. Kā tev pagājuši šis laiks ir? Jā, tātad strādāju kopš 16. Gada februāra. Kā man pagāja šis laiks, tā grūti izstāstīt, bet nu, ko es noteikti varu pateikt, kad uzņēma man ļoti, ļoti patīkami kolēģi un arī šīs te organizācijas, ar ko sadarbojos, tiešām bija ļoti pretīm nākošas. Viņi patiesi gaidīja, kad jau varēs jau uzsākt šo te sporta sezonu, šo te sporta gadu, sporta pasākumu gadu, un tā grūti pateikt. Tāda lielāka izaicinājuma vai pasākuma, kurus vairāk darba ir bijis. Daudz darba. Es domāju, ka pašā sākumā varbūt bija grūtākais saprast, kas mums ir pieejams tīri no šīs te materiāla tehniskās bāzes, kādas mums ir, kādi ir šie te resursi. Arī šie te sadarbības partneri, kur meklēt kaut kādu padomu, kur meklēt kaut kādu palīdzību, kur meklēt atkal kaut kādas sadarbības iespējas jau organizējot pasākumus, jo, nu, ko es arī noteikti organizējot pasākumus, es, nu, tiešām tieši sadarbojos ar biedrībām, ar vietējiem entuziastiem, jo tad arī šis pasākums ir pilnīgi citā kvalitātē, arī šie te dalībnieki ir savādākie, un nu, tas nav tā, ka tur viens pats kaut kur cīnies, kaut ko dari, bet nu, tu redzi, ka tas ir vajadzīgs, nu, ka tas ir vajadzīgs, ka tas ir, ka gaida šos te pasākumus, un ka tas cilvēkiem ir svarīgi. Skatoties uz to, kas ir paveikts, un tu jau arī tagad esi iepazinusi novadu un sporta dzīvi, varbūt tev ir kādas idejas vai plāni nākotnē, par ko var mums padalīties? Nākotnē, tā tad... Nu, ko es varētu padalīties. Mums noteikti ir jādomā par mūsu sporta laukumu renovāciju.
varbūt, protams, ne visos sporta laukumos, bet nu, ir vietas, kur tas ir ļoti vajadzīgs. Noteikti nākotnē gribētos vairāk vasarā piedāvāt varbūt, mūsu iedzīvotājiem šīs te nometnes dažādas bērniem, jo nu, mēs redzam, ka tas pieprasījums ir. Iespēja robežās arī cenšamies piesaistot dažādus projektu finansējumus, arī nodrošināt kaut kādu veidu aktivitātes, bet noteikti par vasaru. Vasarā noteikti ir kur augt, ir kur vēl tiešām organizēt dažādus pasākumus. Paldies, Baiba! Tagad, es domāju, dosimies nelielā muzikālajā pārtraukumā. Kādu dziesmu vēlēt dzirdēt? Es varbūt varētu uzlikt tādu vecu, bet kas man ļoti patīk, Linkin Park dziesma What I've Done. Mm-hmm. Labi, klausāmies! Sporta arēna. Sporta arēna. Atgriežamies ētrā. Atgādinu, ka šodien sporta arēnā viesojas Jēkabpils novada sporta pasākuma organizātori Baiba Čākura. Baiba, skatos, ka tev ir lietišķās mākslas izglītība. Esi studējis Latvijas Mākslas akadēmijā. Kā nonāca līdz sportam? Kā es esmu tikusi tātad šajā sporta dzīvē, sporta sfērā, tātad noteikti ir jāpiemina mana ģimene. Abi vecāki ir beiguši sporta pedagoģisko akadēmiju, un tēvs ir pazīstamais Ivars Čākurs, kurš tieši darbojās ar fiziskās sagatavošanas darbiem. Nu, lūk, visa bērnība, var teikt, ir pavadīta sporta nometnēs, tajā pašā akadēmijā lēkājot pa batutiem. Un mums pašiem arī ģimenē bija vieniem no pirmajiem Rīgā sporta klubs, kas veiksmīgi darbojās arī 15 gadus tad arī šajā te sporta klubu dzīvē. Ļoti aktīvi iesaistījos un, protams, tur ikdienā satiekot augstas klases sportistus, ne tikai sportistus, tu redzi, kad viss ir iespējams, ir vajadzīgs tikai darbs, smags darbs un arī nekaunība, arī, protams, arī veiksme. Un tā es vienmēr tur esmu bijusi. Tad patiesībā jau jājautā otrādā, kā no tā sporta tu nokļuvi mākslā? Mākslā, mākslā tas ir vairāk tāds tiešām mana sirds lieta, cerams, ka arī talants un arī runājot par šo sporta organizatorisko pusi. Man ļoti arī sanāk tomēr pielietot šīs te zināšanas, tos pašus plakātus maketējot, šos pašus pasākumus, jau šo te noformējumu, visas lietas jau organizējot, ka nu, tur arī ļoti, ļoti tiek izmantotas šīs te prasmes. Tad man jājautā, kā tu nokļuvi līdz Jēkabpilī, jo es klasos, ka vairāk tā dzīve tomēr bijusi Rīgā, pati esi tā kā Jēkabpilieti. Sākotnēji? Es esmu dzimusi augusi Rīgā, bet mans mīļotais cilvēks ir no Jēkabpils novada, un tāpēc arī esmu šeit. Aha, tad ģimenes apstākļu dēļ pārcēlies uz Jēkabpili, un tagad esi šeit, un tev tā sajūta, ka tu esi šeit ar saknēm iesapņojusies. Jā, es domāju, ka es noteikti nenožēloju. Darba te ir ļoti daudz, bet salīdzinot dzīvi Rīgā, to pat tā īsti nevar salīdzināt. Tas viss jau ir no nākotnes plāniem atkarīgs un tiešām, ko jūs vēlaties sasniegt, ko jūs nevēlaties sasniegt dzīvē, bet es noteikti nenožēloju un darba ir daudz. Mm-hmm. Nu, par tevi rodas tāds iespējas, kad tu esi tāds ārā kosmopolīts cilvēks, kuram tomēr tas plašums nepieciešams. Es skatījos, ka es strādāju dažādiem starptautiskiem projektiem un kur tu šobrīd tā kā vēl darbojies uz āru, lai tomēr aizpildītu šo savu vēlmi? Esmu nodibinājusi biedrību Eko Selonija. Darbojamies veselības veicināšanas jomā, kā arī ar dažādiem mākslas projektiem. Viens no tādiem veiksmīgiem realizētiem projektiem ir šajā vasarā Vicelā, Kalnu pagastā.
Izveidojām bērniem rotaļu laukumu, atjaunojām volejbola laukumu, šo te sagumu, tātad atvedām smiltiņu, lai varētu spēlēt jau pludmales volejbolu jaunieši. Tā kā, nu, tas ir tāds jauks pasākums, cenšos piedalīties, kur vien varu dažādās gan starptautiskās pasākumos, kas ir gan semināri, gan apmācības, arī lai uzzinātu, kādas mums būtu iespējas, ko mēs varam varbūt ieviest, varbūt vai arī izmantot kaut kādas interesantas programmas. Tagad pēdējie kursi bija Slovenijā, bijām aizbraukuši tieši mācīties par jaunatnes lietu, tātad šo te politiku, kas jau darbojās Eiropas līmenī. Mācījāmies dažādas metodes, arī tos pašus sociālos tīklus, jo, nu, mēs paši zinām, viss mūsdienās notiek tomēr šajā te interneta vidē, un mums ir jāiet līdzi laikam. Nu tā, cenšos kaut ko darīt lietas labā. Kā ir ar brīvo laiku? Kā tu to pavadi? Brīvais laiks patreiz viņš paiet pie kursa darba rakstīšanas un kvalifikācijas darba rakstīšanas, jo tagad apgūstu arī finanses un grāmatvedību, kas sakal vairāk ir tieši vajadzīgs strādājot ar projektiem, jo arī aktīvi cenšos gan piesaistīt naudiņas, gan arī mēs paši cenšamies kaut kur iesaistīties dažādos projektos, vai tas būtu Erasmus, vai tās būtu kultūra kapitāla dažādi fondi, vai arī šie te Eiropas Savienības fondi. Cenšos, darbojos. Tā kā, nu, vairāk tiešām paiet laiks. Mācoties un strādājot mācoties. Mhm. Lai vēl vairāk par tevi uzzinātu, man ir sagatavot tādi fiksē jautājumi. Mm-hmm. Baiba dziedāt vai dejot? Dejot. Pidžama vai naktskrekls? Naktskrekls. Diskotēka vai zaļumballe? Zaļumballe noteikti. Lauki vai pilsēta? Nu, šis ir grūts jautājums. Es nevaru izvēlēties. Slēpot vai peldēt? Slēpot. Lidmašīna vai kuģis? Lidmašīna. Gatavot ēst vai mazgāt traukus? Gatavot ēst. Krāt vai tērēt? Gan. Suņi vai kaķi? Gan. Svārki vai bikses? Noteikti svārki. Vai kleita labāk. Komēdija vai drāma? Komēdija. Kalni vai pludmales? Kalni. Tēja vai kafija? Kafija. Uzvarēt vai piedalīties? Gan. Uzvarēt jau nevar arī nepiedalās. Tieši tā. Tad gan jau ka uzvarēt. Zvans vai izziņa? Zvans noteikti. Vasara vai ziema? Vasara. Televizors vai grāmata? Grāmata droši vien. Rozes vai maipuķītes? Rozes. Karbonāde vai šokolāde? Karbonāde. Celties agri vai ilgāk pagulēt? Ilgāk pagulēt. Sarkana vai dzeltena krāsa? Sarkana. Tad tev par piemiņu no Sportarēnas, Krūzīte. Super, paldies. Paldies tev, ka šodien paviesojies pie mums Sportarēnas studijā. Paldies par visām atbildēm. Es atgādināšu mūsu dargajiem klausītājiem un skatītājiem, ka otrdienās un ceturtdienās Meža parkā, stadionā vai arī Jēkabpils sporta namā turpinās koptreniņi. Un trešdienās vēl joprojām turpinās arī šis pusstundas skrējiens. Un vēl man ir ziņas no Jēkabpils sporta centra, ka no 5. novembra apmeklētājiem būs slēgts Jēkabpils skate parks, bet ir arī labas ziņas, ka svinot Latvijas 100 gadi Meža parka vissezonas kameru šļūkšanas trase, ikvienam apmeklētājam 18. novembrī būs pieejama bez maksas. Lūk, tāda jauka dāvana no Jēkabpils sporta centra. Un, protams, raidījuma noslēgumā atgādinu, ka 14. novembrī Ābeļu pagastā pie Ābeļu skolas notiks šis Lāču plēšu dienai veltītais skrējiens, tā kā viss noteikti tiekamies tur. Paldies, ka skatījāties un klausījāties. Visu labu! Sporta arēna. Sporta arēna.